Re, viss ēters ir te! Šī ir svētku diena, kurā cilvēki var priecāties par pirms 104 gadiem iegūto brīvību. Neskatoties uz dragno laiku, rīdzinieki un arī Rīgas viesi valsts dzimšanas dienas pasākumos piedalījās tiešām kuplā skaitā. Turpina Kriša Kairis. Pie brīvības pieminekļa šorīt ziedus nolika ne tikai Latvijas un citu valstu amatpersonas, bet arī citi. Daudz novērojams ģimenes ar bērniem. Svinīgos pasākums, piemēram, militāro parādu un dažādus koncertus šodien piedāvāts vērot arī attālināti. Latvijas Republikas proklamēšanas 104. Gada dienai paredzēto svētku programmu šogad iespējams vērot ne tikai Rīgas centrā, bet arī dažādās citās vietās Rīgā. Tostarp Arkādijas parkā. Sanākušo Pārdaugavā ap pulksteni diviem nebija sevišķi daudz. Pretēja situācija Doma laukumā, kurā arī izvietots ekrāns ar tiešraidi svētku programmai. Rīgas centrā satiktie rīdzinieki uzsver. Viņiem Latvijas Republikas proklamēšanas dienas svētki galvenokārt ir par kopā būšanu. Mums valsts svētki ir ģimenē ļoti nozīmīga svētki. Mēs pirmo daļu pavadām vienmēr pie brīvības pieminekļa noliekot dziedus un nākot uz parādi. Un vēlāk jau svinam mājās ar ģimenes svētku vakariņām, kad ir pieaicināti arī mūsu vecāki. Līdz šim gadam es tā baigi nesvinēju svētkus, bet vakar mēs paskatījāmies filmu Rīgas sargi. Arī meitam parādījām filmu. Un jā, vajag svinēt. Tas taču ir svētki mūsu tautai un mūsu valstī. Skatos ļoti daudz cilvēku, visi smaida, visi novēl priecīgus svētkus. Mēs svinam ar galdu klāt, jo mums sanāk dubultā svētki. Un arī tā dzimšanas diena, tad mēs skatāmies vairāk, šeit parādi atnākam. Mums būs svētku vakariņas kopā ģimenei, kas esam mēs Latvijā, jo mums lielais brālis ir mācās ārzemēs, viņš pieslēgsies attālināti. Bet mēs redz, ka kopā tētis mums vēl nāk, esam ar mūsu tautu šeit. Lai atzīmētu 18. novembri, šodien ne tikai Rīgā, bet arī dažādās citās vietās Latvijā notiek svētbrīži, izstādes un koncerti. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.